tā mana attieksme un mana stratēģija valdot Latviju Hercofēnu 4 spēlē fundamentāli atšķiras no ārzemnieku stratēģijas. Ir gana daudzi ārzemnieki spēlējuši Latviju un ir ielikuši arī video vietnē YouTube, kā viņiem tur veicas. Un faktiski tur vienmēr liels fokus ir noslēgt kaut kādu alianci vai ar Padomju Savienību vai ar Vāciju, ja? Un to es nedaru. Tagad, protams, kā karš pret Padomju Savienību ir iegājis jaunā fāze, jo Vācija arī pieteica karu ar saviem sabiedrotiem Krievam. Tagad, protams, vācietis grib sadarboties. Pēkšņi viņi sāk zvanīties, aicina pie sarunu galda. Saka, ka vajag sadarboties, ka vajag kopā kooperēt cīņā pret Padomju Savienību. Bet es to negribu. Jo viņi ieteica Krievam to Molotova Ribbentropa paktu, viņi paši viņu noslēdz, tagad viņi viņu salauz, un tur pa Latviju nebija padomāts. Tur Latvijas neatkarības intereses netika ņemtas vērā, un mums gāja vienu laiku ļoti grūti. Jā, es esmu apižojies par to, ka man gribēja noslaucīt no kartes. Es esmu apvainojies par to, ka man bija milzīgi daudz uzbrukumi jāizcieš. Uztavies! Un tāpēc, es tagad esmu dusmīgs un es pret to Padomju Savienībos uzbruku Ļeņingradas virzienā, es uzbruku Minskas virzienā. Ilgtermiņā varbūt uz Maskavu nāksies skatīties. Bet, ar Vāciju es neiešu sabiedrotajos. Jā, jo viņi nebija tik labvēlīgi Latvijai, un es pats varu pavilkt. Un ir arī samērā praktisks iemesls, kāpēc ar Vāciju noslēgt šito sadarbību nav izdevīgi. Jo viņi noslogos manus dzelzceļus. Viņi sāks pa Latviju ar vilcieniem pārvadāt savas tanku divīzijas, lai uz fronti viņas tiek. Un tad, kad tās divīzijas nonāks līdz frontei, viņām vajadzēs gan degvielu, gan munīcija. Tur jau tiem vācu tankiem degvielas patēriņš tāds, samērā liels tīģers ir ļoti rīgs tanks. Tas ir atzīts. Un tā dzelzceļa infrastruktūra jau no tā kara jau tā ir saplostīta. Man pašam knapi pietiek. Latvijas intereses tomēr būs pirmajā vietā, un tos dzelzceļus mēs izmantosim pirmam kārtam, lai Latvijas zeļi ir pārētuši, lai viņiem pienāk produkti klāt, lai viņiem tiek munīcija un viss, ko vajag. Jā, un es nevaru tagad nemaz tā atļauties vēl par tiem dzelzceļiem priekš cita vēl kaut ko vēl. Nē, tā es nedarīšu. Un, tagad jau man tie puiši tādi norūti. Jā, es ar sāpi atceros, kā bija, ka Padomju Savienība pieteica karu, ka pie Liepājas bija ļoti sarežģīta situācija. To jau arī iepriekš video jūs varējāt redzēt, ja jūs skatījāties. Un es biju spiests pat līdz galam apmācības nepabeigušus jauniešus dzīt virsū Krievam. Jo tur pie Liepājas, tur pie Palangas bija ļoti sarežģīta situācija. Izskatījās, ļoti bīstami, ļoti riskami. Jā, bet es noturējos. Bet fundamentāli es jau no paša kara sākuma gāju uzbrukumā, jā. Kur Krievi izsēdās pie tās Liepājas, tur jau es viņiem pretī uzbruku. Ja tu garā gribi kaut kur tikt, kaut arī tu sēdi tajā lāčkojas līnijā, tev ir reizēm jāuzbruk, tev ir jāiet reizēm pretī. Tagad ir tāda absurda situācija, jo to vienu posmu tajā lāčkojaša līnijā, kur Krievi paņēma sev, kur viņi izsitās cauri. To tagad es nemaz negribu ņemt, jo tur ir bunkuri, tur ir grūti. Tik klāt, es labāk eju kaut kādos citos virzienos, kur nav tik liela pretestība.
Un tur tad vācieši lien virsū ar saviem sabiedrotņiem. Un nu ir atžgāna situācija, ka viņi ir okupējuši daļu no Lietuvas. Vācieši ir okupējuši, un vienlaikus viņi saka, nāc sabiedrotajos, pievienojies frakcijai. Nu, nevajag man to frakciju. Nu, tagad ar Lietuvu ir kā ir, nu vienu stūri paņēma Vācija. Nu, pārdzīvoši taču. Bet, nu, faktiski tā doma ir tāda, ka vajag Latvijai ņemties un aizstāvēt sevi un iet pret uzbrukumā. Jo, ja es ieņemšu tos lidlaukus pie Ļeņingradas, pie Minskas, ja, tad jau Krievs nevarēs vairs ar tām bumbvedēju flotēm Latviju apbižot. Tad varēs cilvēku beidzot mazliet mierīgāk Latvijā dzīvot, varēs mierīgāk gulēt un būs arī apmierinātāk ar to, kā lietas vispār notiek. Ja. Tas ir viens. Un otrs ir tas, ka, nu man pieredzējuši ģenerāli. Viņi tur ir eksperti jau pa meža cīņām, viņi ir tur eksperti pa kājnieku cīņām, viņi ir tur uztrenējušies no pretinieka ekipējumu pēc iespējas vairāk sagrābt sev, ja? Nu, lai tiem šie cilvēki strādā, lai tie ģenerāji strādā. Es neatbalstu tādu variantu, ja, kā bija, ka viņus tur aizved, nezinu, pusi uz meža nošauju, pusu ir vagonā deportē uz Sibīriju, ja? Un vispār pa viņu interesēm un labklājību neviens nepadomā. Nē, ar mani tā nebūs. Tie ir tagad zolīdi cilvēki, tie nav nekādi zaļi kaut kādi teorētiķi, bet gan tie ir cilvēki, kuri cīņās gan pie lāčplēša līnijas, gan atvairot Krievu jūras desantus, ir sevi pierādījuši. Viņi sevi ir pierādījuši kā kārtīgus militāristus, kā zolīdus cilvēkus, kuriem var uzticēties, kuri māk vadīt savas vienības. Es, protams, pa lielo to kursu nosaku, ja, kuros virzienos ir jāvirsas, bet, nu, viņu spēja, viņu talants, protams, tur sīkāk visu to organizēt, arī ir kaut ko vērts. Man patīk tie ģenerāļi, kādi man ir. Es viņu uzticos, un es domāju, ka, nu, Latvijai ir tiesības arī pastāvēt, ja. Un, nu šī ir kara spēle. Primāri šī spēle griežas militārismu kaujas. Sēdēt Latvijā, vienkārši gaidīt, kamēr Vācija visu paņem, arī nebūtu solīt. Un ja Latvija sevi nepierādītu, ja, noturot fronti, ejot uzbrukumā, paņemot tur vienu pilsētu, paņemot otru pilsētu. Tad vācietis varbūt domāt, ka Latvija tāda švaka valsts ir, un mums nāktu virsū, jā. Un es domāju, tas nebūtu labi. Tas tiešām nebūtu izdevīgi. Labāk ir tomēr, lai vācieši latviešus respektē, atzīst, jā, mēs fronti turam, mēs ieņemam pilsētas lielas Krievam. Atņemam, jā, Krievs no mums cieši lielus zaudējumus. Labi, nav varbūt tik feinas lidmašīnas, vai tik feini tanki, un arī nav tik daudz, jā. Protams, tas ir kā ir, bet, nu, Latvija turas ar to, kas Latvijai ir. Un es nejūtu vajadzību ar Vāciju iet frakcijā, es to nedarīšu. Jo es pats kā neatkarīgais, tikai pa Latviju, varu pastāvēt. Man to visu nevajag, un lietas tomēr izdodas. Nu, problēmas varētu būt noturēt tās visas ieņemtās teritorijas. Tieši nu, ar pārvaldi tās, varētu būt problēmas. Tur jau būs kaut kādi krievu partizāni, kur teiks, ka nu, Latvija tomēr nav tik laba. Tur eitu viņiem iestāsti, ka zem Staļina būtu sliktāk, ka tur uz Sibīriju viņus dzītu, vai gulagos liktu, un šitais ten Bērija viņus tur nerotu spīcināt pagrabiem. To viņiem iestāstīt nevar. Nu, es nekādu stingro okupācijas režīmu te netaisīšu. Man ir galvenais,
lai no tiem lidlaukiem man nelido virsū, ja, lai man neuzmācas. Un arī, nu, man ir svarīgi, ka lai vāciešiem netikt daudz teritorijas, ja, lai viņi labāk zem manis. Un tāpēc es arī cenšos tā caur to Minsku virzīties tādā dienvidaustrumu virzienā. Un, nu, es domāju, ka es Latviju normāli vadu, ka man lietas tomēr notiek cik zolīdi, un es neesmu tas sliktākais Latvijas līders, nekādā ziņā. Paldies, ka skatījāties!